Spiedzļos no rīta, izkāpju ārā no gultas, saģērbjos. Nenomazgājos. Izeju ārā no mājas, apeju ap stūri, nostājos pieturā ar smaidu sejas. Bet tur vienmēr atrodas zutis, dēļ kura man tas smaids no sejas pazūd. Nēsūties, tad es tagad gaidu no tajiem atvainošanas par tajiem izteikumiem, ko tu izteiksi pie maniem publis savos strīmos, davai. Es tev to es tev atvičāju labāk pasaku. Es atvainojos klītavam zūtim par to, ko es esmu teicis viņa virzienā. Savos strīmos? Jā, manos strīmos. Un atvainojos par to, ka tu plēdi 500 eiro izpiedi no saviem. Nē. Tu man vārdu izmanto saviem smilicim, tu izmantos man vārdu saviem. Vēl vienreiz tu man piemini.